Dopinga kontrolas procedūra noteikti ir labi zināma. Vienkārši pateikšu, ja šeit ir urīns, kad, protams, uzaicinājums. Ja tas notiek sacensību vai ārpus sacensību, jums ir, protams, ir tiesības. Ja tas ir treniņā, jums ir tiesības pabeigt treniņu, jums ir tiesības aiziet pēc personas apliecinoša dokumenta, jums ir tiesības saņemt medicīnisko palīdzību vai kaut kādi citi apsvērumi, kurus vienkārši izrunājat ar dopinga kontrolieri. Obligāti turiet vienmēr savu dopinga, savu paraudziņu jūsu acu priekšā. Neatstājiet to nodevat un kaut kur aizgājiet. Nē, to nepieļaujam. Un vienmēr lūdzu salīdzinām numurus, kas ir iekšā uz iepakojuma un kas ir iekšā uz pudelēm. Ja? Un jums jāatcerās to, ka visu procedūru jūs veicat pats, ka jums ir, ja jums ir kaut kādi komentāri, jūs noteikti varat ierakstīt dopinga kontroles anketā. Vai nezinu, viss patika? Dopinga kontrole notika ātri. Paldies dopinga kontrolierim. Asins parauk, jā, tad, protams, mūsu asins savācēji zin, ko viņiem kā jādara, jā, tad jāņem vērā, ka, protams, pirms nodot asinis, jūs 10 minūtes jums jābūt miera stāvokli, jūs kaut ko pasēžat, paspēlēt Candy Crushu, kaut ko aizpildat, kamēr visas nepieciešamas formalitātes vai sportista bioloģiskas veidlapas formas, vai šeit arī apakšā to ir aizpilda. Mums asins paraugu ņēma ārstnieciska persona, ja, tā ka par to nav jāuztraucās. Tātad, runājot par dopinga kontroli, kontrolieri, jā, tad viņam ir pilnvara veikt dopinga kontroli, un, protams, jūs varat palūgt identifikācijas dokumentu. Ja? Un tas būtu, nu, normāli. Misijas orderis dažreiz varētu būt no Adam sistēmas. Mēs izmantojam tikai Šveices ražotoju Behringeru. Kurš var veikt dopinga kontroli? Dopinga kontroli varam veikt mēs, kā Nacionālā Latvijas antidopinga organizācijas, jeb Latvijas antidopinga birojas, starptautiski varētu veikt federācijā un lielu pasākumu rīkotājus, tad olimpiskās spēles veids, kā arī privātas dopinga kontrolieri, ja, tad arī Starptautiskā federācija var pasūtīt privātu dopinga kontroli pie jums. Es domāju, mēs pēc kaut kāda gada laika izmantosim arī elektroniskas dopinga kontrolas anketas un pēc tam tiks izsūtīt. Nevis jums atstās tas roza lapiņa, bet aizies jums uz ēpastu. Tāpēc ir svarīgi arī kārtējo reizi norādīt jūsu aktuālu ēpastu, kuru jūs pārbaudat ikdienā. Nevis to ēpastu, kuru jūs izveidojat 9. Klasē, tā kaut kur, lai reģistrētos Facebookā. Ja. Un šeit bioloģiskā un bioloģiskā pasa mēs ne tikai veicam dopinga kontroli, bet mēs arī pārbaudām jūsu sportistu veselību. Un šeit ir pēc bioloģiskās pasas parametriem arī var izdarīt secinājums, vai sportists ir lietojis vai mēģināja lietot kādu dopinga vielu. Un šeit ir tad eksperti, kas nav Latvijā, mums ir līgums, tad viņi izdarīs secinājums, kas ir pēc jūsu mērījumiem, pēc jūsu vecuma, dzimuma, tā teikt, piederības, tautas, noteikta reģiona. Ja kaut kādi punkti iet ārpus robežas, jā, tad pēc tam tas varētu vai nu iztestēs, vai nu vienkārši būs pierādījums, ka kaut kas ir lietots. Un urīnā mēs redzam steroīdu profilu, jā, kas arī svārstās. Varētu svārstīties, bet svārstās netik tādās robežās, kas piemēram, var redzēt šeit. Un kā es minēju, ka mēs arī pārbaudām sportistu veselību, mums arī Latvijā ir viens gadījums, kad mums pateica, ka lūdzu ziņojiet sportistam, ka viņam ir izmaiņas steroīdu, tā teikt, hormonālā profilī. Un mēs nezinām, kā bija tālāk, bet mēs izdarījām visu, lai ziņotu sportistam, ka viņam jāaiziet pie ģimenes ārsta vai pēc tam tālāk pie speciālista, ka varētu būt kaut kāds. Nu, ir arī zināmi gadījumi pasaulē, kad sportists ir, piemēram, paglābts no vēža arī ar to.